Tieši šodien aprit 21. gada diena vienai no Talsu novada pilsētām. Kura tā ir un kā tiks atzīmēti svētki, skatieties mūsu nākamajā sižetā. Pilsēta, kurā ikdienā dzirdama vilcienu riteņu duna, pirms 21 gada beidzot ieguva pilsētas statusu. Šodien, par godu Stendes pilsētas jubilejai, tiks atklāta izstāde Stende fotogrāfijās toreiz un tagad. Mēs centāmies iesaistīt stendnieks, lūdzām, lai nes fotogrāfijas ar tādu domu, ka mēs ieskanēsim un atdosim atpakaļ. Nu, ir atsaucība. Arī ir. Liels paldies ir Intai Ulmanei, kas mums arī gāja arī fotogrāfēt. Nu, pārsteigums ir tas, ka nu, ir vietas, kur agrāk pat izskatījās labāk nekā tagad. Pēc šitik daudziem gadiem mums vienā kaut kur bija 19. Gadā un tagad 2012. Gadā izskatās pat sliktāk. Aina Pietraļēviča pilsētas pārvaldē par sekretāri strādā jau 15. Gadu. Viņa atzīst, ka pirms 21. Gada pilsēta piedzīvojusi īstu atdzimšanu. Tad bija lieli un dažādi darbi, un pilsēta pārvērtās, izveidoja to pašu karogu laukumu, kuru tagad ir atjaunojuši, vai ne? Un dažādas aktivitātes notika, un es domāju, ka nu, tāds lepnums par to, ka mēs esam iegūši pilsētas statusu, noteikti jebkuram bija. Vienmēr rosības pilna un ar īpašu auru. Tā pilsētu raksturo tautas nama direktore, kurai ikdienā Stende ir darba vieta. Šie cilvēki tiešām ir pratuši strādāt, ir pratuši darboties, ir pratuši atpūsties. Un līdz ar to veidot savu pilsētu tādu, kāda tā ir šodien. Savukārt par sava veida Stendes zīmolu ir kļuvis pašvaldības policijas inspektors. Lai gan pilsētiņā viņš ir ienācējis, tomēr sevi devē par Stendes patriotu un tās labā ir gatavs paveikt daudz labu darbu. Viens kopā ar pilsētas pārvaldi tiks realizēts jau tuvākajā laikā. Domas un prāts kopā, ideja mana, bet vietas izvēle atkal bija pārvaldnieka, mēs vien izgāstu pārveidojam, būs, mēs smējāmies Stendes beretīt, taisam slēpkalni, jo mums Stendē nav praktiski neviena tāda, kur varētu bērni paslēpot, un es domāju, nu, nebūs jau tā kā Ventspilī, Lemberg Hūte, bet nu, priekš Stendes, es domāju, ka mēs vien vietu būs sakārtojuši un izveidojuši kalnu, kur pat arī mēs varētu paslēpot. Šodien apbraukājot dažas no pilsētas centra ielām, reti pie kuras bija redzams valsts karogs. Tāpat uzrunātie pilsētnieki uzreiz nemaz nespēja atcerēties, kas šodien par īpašo dienu. Vai jūs zināt, kas šodien par īpašu dienu Stendē? Es nezinu. Tiešām es nezinu. 21 gads kopš Stendē ir pilsētas status. Tā. Konkrēti es nevaru pateikt, bet nu, tas ir dibināšana, ne? Pilsētas status iegūst. Jā, tieši tā. Mēs te braucam un skatāmies, nu reti, kur tas karogs ir izlikts. Man ar mājās ir uztaisīts tik augst, ka es nekā nevaru pielikt. Bet ne jau pa trepi nekā es netiek klāt un pārējie neliek neviens. Tad sanāk, ka stendnieki nav patrioti? Kāpēc ne? Ja būtu kaut kur ir afišs vai kaut kur tāds nu, reklāma kaut kur, jā, tā kā cita lieta. Kādreiz bija pilsētas avīzīte bija, kādreiz, tagad ir Talsu avīzīte tikai. Es domāju, ka stendenieki katrs sevī novērtē to, ka tie ir svētki, bet stendē ir tādi mazliet īpaši ļaudis, jo viņi nemēd savas emocijas uz āru ļoti vērst. Es pieņemu, ka arī šovakar būs mājas, kurās to atcerēsies, un varbūt arī nu, svinībās pacels kādu glāzi šampaniešu par pilsētas 21. jubileju, jo mēs esam pilngadīgi. Plašāka mēroga svētki gan tiks svinēti piekdien, kad pilsētas gada dienas svinības tiks apvienotas ar valsts svētku koncertu. Savukārt lustīgākajiem stendeniekiem būs iespēja no sirds izdejoties arī svētku ballē. Daci Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.